Mēs kaut kā šorīt daudz par vasaru dažādos aspektos runājam. Par to arī paturpināsim Valmieras vasaras teātra festivāls tieši šodien izziņos šī gada programmu. Starp citu, šodien ir starptautiskā ģimenes diena, un šī gada programma būs veltīta tieši ģimenēm, īpaši domājot par bērniem un jauniešiem. Uz interviju mums šorīt pievienojas Valmieras vasaras teātra festivāla bērnu un jauniešu programmas direktors Jānis Notiņš un festivāla izrādes figūras režisore Liena Šmukste. Labrīt! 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 Labrīt. Tiekamies 15. maijā starptautiskajā ģimenes dienā. Nu jā, norisinās Valmieras vasaras teātra festivāls jau 8. reizi augusta sākumā. Kā tad īsti nonācāt līdz ģimenēm, bērniem, jauniešiem? Un kas tad būs tas vadošais vadmotīvs noteikti šī gada festivālam? Valmieras vasaras teātra festivālam, kā vienmēr, ir bijusi ļoti svarīga ģimene, un tāpēc katru otro gadu ir ļoti īpašs festivāls. Un šī gada festivāls tieši ar to arī iezīmējās, ka visas izrādes ir īpaši bērniem, pusaudžiem un viņu vecākiem domātas izrādes. Un es kā bērnu un jauniešu teātra režisors ikdienā arī domājot par to, cik daudz vai maz mēs veltam laiku saviem bērniem, pusaudžiem, tad tieši domājām, un es kā programmas direktors domāju par to, ko mēs vēl kā pieaugušie varētu palīdzēt viņu saprast, uztvērt, izklaidēt. Tad, un tā arī domājot, nonācu līdz tēmai pieņemšanu. Jo bieži vien mums ir jāpieņem tas, kā sevišķi pusaudži domā par apkārtējo pasauli, par dzīvi kopumā, par savu nākotni, par tagadni. Un tāpat arī bērnu skatījums uz lietām un kā viņi uztver pasauli, tas man likās ļoti būtiski, un tāpēc šīs gada festivāla vadmatības ir pieņemšana. Mm-hmm. Es saprotu, ka viena no izrādēm būs pavisam maziņiem jau no 2 gadu vecuma. Izrādes nosaukums ir Figūras. Liena, jūs esat režisore. Pastāstiet, varbūt, kāda ir tā iecere, kādā veidā tad uzrunāt tik mazus skatītājus, apmeklētājus, kur un kā tas viss notika šī izrādīta? Mēs mēģināsim uzrunāt ar tām lietām mazos skatītājus, kuras viņi saprot, kuras viņi jau apgūst mājās tajā vecumā vai bērndārzā. Tās ir figūras, tās ir krāsas, tai ir vārdu atkārtojumi, tie ir varbūt tādas vieglas dziesmas, kas ātri pielīp. Un, tās ir tās lietas, ko viņi ikdienā, piemēram, redz kaķi. 3 reizes pasakot kaķis, varbūt vairākas reizes, viņš atceras, ka tas ir kaķis 2 gadu vecumā. Nu, tādā veidā. Vai ir zināms tā telpa, tā vide, kur šī izrāde tiks spēlēta? Jā, Valmiera mūžā. Es saprotu, ka kopumā jau šīs vides un telpas tiek meklētas, un tiek atrastas tādas, kas tomēr nav ikdieniši teātrim. Ne? Tieši tā. Tas īstenībā laiks ir diezgan, salīdzinoši parasti izrādi tiek veido 2 mēneši ir tie mēģinājumi, tad mūsu gadījumā gandrīz gads paiet, un režisori brauc uz Valmieru, skatās, jautā cilvēkiem, jautā mums, meklē vietas, un tad Liena ir atradusi savu vietu Valmiera muižas parkā. Tāpat arī citi režisori ir bijuši jau Valmierā, ir atraduši savas vietas, un tās vienmēr ir pilsētvidē. Tas ir pilsētvides festivāls. Mm-hmm. Kas ir vēl kaut kas no programmas, varbūt, ko gribas izcelt? Es saprotu, ka ir arī sadarbības ar citiem teātriem. Tas ir jauns pirmoreiz vai tas Jā. Ir? Tik daudz sadarbības kā mums šogad, tas ir tikai pirmoreiz, jo mēs kā festivāls vienmēr esam gribējuši sadarboties ar pašmāju teātra māksliniekiem, ne tikai režisoriem. Tad šogad tiešām mums ir 3 brīnišķīgas sadarbības. Viena no tām ir ar Leļu teātru, kur Edgars Kalfelds iestudējis izrādi. Tad mums ir sadarbība ar Liepājas teātri, kur Dmitrijs Petrenko ar Nilu Saksu Konstantīno sarakstīto lūgu iestudējis. Un trešā sadarbība mums ir ar citu festivālu, Siguldas bērnu un jauniešu literatūras festivāls, kas notiks rudenī. Tad mēs kopā ar viņiem veidojam un producējam izrādi. Kristīnas Brīniņas izrāda visas skaitās. Un arī starptautiskas sadarbības, saprotu. Jā, un starptautiskas sadarbības tas ir vēl viena mūsu tāda būtiska, un sevišķi mēs meklējam Baltijas mērogā, jo pēc mūsu mūsu sadarbība Baltijas mērogā ir, tā teikt, varētu būt labāka, un tāpēc mums šogad ir 2 igauņu mākslinieki, Kerstī Heinlo un Keitī Puk, kas kopā ar latviešu māksliniekiem, kas arī ir ļoti būtiski. Mēs vienmēr esam vērsti uz sadarbību un vienmēr aicinām ārzemju mākslinieku sadarboties ar latviešu māksliniekiem.
Liena, pastāstiet, kā notiek gatavošanās tieši šim festivālam? Nezinu, kādā gatavības stadijā varbūt šobrīd ir izrāde un kas ir vēl tie darbiņi, kas jāpaspēj līdz augustam? No, patiesībā izrāde notiek galvā visu laiku. Es staigājot, es domāju gan par video, es nekad neesmu iestudējusi brīvā vidē, dabā, jo tie ir uzreiz man šķiet savādāk nedaudz nosacījumi nekā skatuvē. Un nosacījums ir aizbraukt uz turieni un divās nedēļās šo izrādi tur iestudēt. Tur mēs arī satiksimies divas nedēļas pirms izrādes, viņu veidosim. Jā, un es visu laiku domāju, kā būs sadarbībā ar scenogrāfu. Un, jā. Kādu laikapstāk gaidām izrādē? Saulaini. Saulaini derēs, jā? Saulaini, jā. Noteikti cerēsim uz to, jā. Bet kā jūs vēl tā sarunas noslēgumā raksturo to, ko iegūs katrs skatītājs, katrs apmeklētājs, kurš ieradīsies uz Valmieras vasaras teātra festivālu, kas būs tas ar kādu emociju un tādu, nu, iespējams, arī pieredzes bagāžu, viņš iespējams aizies mājās pēc kādas izrādēm? Es pēc savas pieredzes, līdz šim es nebiju festivālā iestudējis izrādes, biju kā skatītājs, vienmēr es braucu mājās ar lielu prieku. Jo tur gan satiec savus kolēģus, gan daudz skatītājus un iegūsti tādu vienreizēju pieredzi, kur citur tās izrādes nemaz nevar redzēt, tās ir festivāla izrādes. Un tu brauc mājās ar lielu gandarījumu prieku. Prieks ir ļoti svarīgiem. Man noteikti ir ļoti mums, kā festivāla veidotājiem, ļoti būtiski, ka šie ģimenes svētki paiet mierīgi, harmoniski, iedvesmojoši. Un tāpēc arī šogad ir nedaudz savādāk. Mēs šodien publicējam pašu programmu, lai visus nedēļas garumā cilvēki mierīgi varēs iepazīties ar katru no izrādēm, apskatīt visas laikus jau. Un tad tikai piekdien būs tā biļešu tirgošana no piekdienas, no 19. māja. Tas mums vienmēr ir bijis, un to mēs esam novērojuši, ka mēs gribam rūpēties par šo te ģimeņu mieru, jo mēs tāpat zinām, cik sarežģīti ir kopā visai ģimenei kaut kur doties, tāpēc tas miers un tāda prognozētība un plānošana ir tāds. Nu ko, lai ir miers, lai ir saule, lai ir prieks un lai noteikti daudz radošu ieceru, kas izdodas arī Valmieras vasaras teātra festivālā. Paldies arī par sarunu.